Labvakar, mani sauc Agnese Kārkliņa. Esmu pabeigusi Latvijas Lauksaimniecības Universitātes vides un būvzinātņu fakultāti, un man ir maģistra grāds ģeodēzijā. Sveicināti! Mani sauc Anta. Šodien parunāsim ar Agnesi par sievietēm mērniecībā. Varbūt sākumā pastāsti par to, kāda ir tava profesija. Šobrīd pēc profesijas esmu ģeodēzijas inženiera inspektora Rīgas domas pilsētas attīstības departamentā un skaņoju izpildmērījumu plānus, ko sagatavo mērnieki. Izklausās interesanti. Pastāsti par savu līdzšinējo pieredzi. Līdz šim manā darba pieredze mērniecībā ir bijusi tāda diezgan interesanta. Esmu strādājusi būvlaukumā, kur izspraudām būvas, lai būvnieki varētu uzbūvēt ēkas. Tas bija ļoti interesanti, jo, protams, sākotnēji būvnieki uz dāmu būvlaukumā skatās ar tādu diezgan lielu skepsi. Tā kā, ko tu darīsi? Un tad jau laika gaitā es pierādīju to savu, teiksim tā, profesionalitāti vai, kā to varētu teikt, attapību. Es nezinu, sievietes apķērīgumu, jo es diezgan ātri spēju izspraust punktus konkrētajās vietās, tā kā, pēc projekta saprotot, kas un kā ir jādara. Un tad jau to viņi pieņēma, ka tas ir normāli, ka es tur esmu, un tad jau tā attieksme nedaudz pamainījās un nebija tik traki. Esmu zīmējusi izpildmērījumu schēmas, topogrāfijas, devusies skaņot šos visus plānus, un tā likās diezgan interesants darbs. Arī esmu braukusi laukā, vadījusi bezpilota gaisa kuģis, darbojusies ar lāzerskanēšanu. Tas viss šķiet ļoti interesanti, un, ja godīgi, priekš sievietes nemaz nav tik sarežģīti, manuprāt. Daudzpusīga pieredze. Pastāsti lūdzu, kāpēc tieši mērniecības nozara? Mērniecības nozari es izvēlējos tāpēc, kad es gribēju studēt un pēc tam strādāt tādā nozarē, kur es varu pavadīt laiku gan ofisā, gan arī doties laukā pie dabas, jo es esmu tāds cilvēks, kas nevar nosēdēt visu laiku vienā vietā, un man vajag to kustību, cilvēkus apkārt un pavadīt laiku arī brīvā dabā, lai es gūtu enerģiju un justos labi. Man šķita, ka šī ir tāda nozara, kuras var apvienot to abus, pastrādāt ofisā un doties arī ārā. Tā kā 50 uz 50 principā. Vismaz tā man sākumā likās, un tāpēc arī tāda izvēle. Pastāsti par saviem hobijiem. Jā, man arī patīk pavadīt brīvo laiku dabā. Es dodos pārgājienos, medībās, spēlēju volejbolu un jā, es tevi saprotu, kāpēc izvēlējies tieši šādu darbu. Kā tu uzskati, sievietēm mērniecībā būt vai nebūt? Es uzskatu, ka jā, sievietēm mērniecībā ir jābūt, jo kur tad bez sievietēm? Manuprāt, mērniecība ir tāda nozara, kur katra sieviete var izdomāt, ko tieši viņa vēlās darīt, strādāt pie datora, vai kamerālos darbus, vai doties laukā. Mūsdienās jau, man liekas, ir tādas iespējas, ka tie instrumenti, piemēram, kājas, es esmu redzējis, ka ir karbona kājas, viņas ir daudz vieglākas nekā tādas, kā piemēram universitātē bija jāizmanto. Un tad jau nav tik traki, vairāk tu paņem to instrumentu, tās vieglās kājas un dodies uz lauka, mēri, viss kārtībā. Tā kā var gan strādāt gan pie datora, gan laukā. Katra pati var izvēlēties, ko tieši vēlās darīt, kas vairāk patīk, un jā, kāpēc ne? Sievietēm ir jābūt mērniecībā. Jā, piekrītu. Manuprāt, arī sievietēm ir jābūt mērniecības nozarē. Tad nākamais jautājums ir tāds, kāds ir tavs viedoklis par mērniecības nozari kopumā? Par mērniecības nozari kopumā es varu teikt, ka tā ir ļoti daudzpusēja, dažāda. Gan darāmo darbu ziņā, gan arī tehnoloģiju ziņā, jo tehnoloģijas visu laiku attīstās, bet ne katrs mērnieks to grib pieņemt. Manuprāt, vecie buki grib pieturēties pie vecajām metodēm un negrib pieņemt to, ka, piemēram, topogrāfiju uzmērīt var izmantojot to pašu lāzerskanēšanas metodi vai ko tam līdzīgu. Ir tā, ka viņi skatās uz to ar tādu skepsi kā uz sievietēm mērniecībā, tā arī uz jaunajām tehnoloģijām.
Ko tu ieteiktu sievietēm, kas vēlās strādāt mēdniecības nozarē? Principā es ieteiktu sievietēm nebaidīties un mesties iekšā mēdniecības nozarē, jo katra var atrast to savu lauciņu, kurā grib strādāt, un nevajag baidīties arī no jaunajām tehnoloģijām, jo tās atvieglo darbu. Ir ļoti daudz dažādas metodas, kā visu var izdarīt automatizēti, un programmas mums palīdz darbu paveikt ātrāk un atvieglot visu procesu. Paldies, Agnes! Atā!